Tā, 8. februārs, 2020. gads, tā, tu virtuvīte, gaismas ilikte, ir galviņš ar kājām, kas mehānismu turās. Tagad es lieku vakar es pilieku šito, to piliku, jā, šodien es tā lieku ledskapi, vakar kā piliku uz dzilzīšus, tāds, tas ir no knava profila dzilžiem, jo šeit tie kājiņas kaut kur šajā vietā, viņas sviešās iekšā, man bail, es tā ar roku piespiežu, jā, viss baigi liecās, es neriskēju. Ikā nomierīju, ka vajadzīt divi dzilzīši, ikā pietiek, ikā līmenī, šeit augšā, šitos nāk līmenī. Te apakši te līmenī, šito pielikt, to noregulēju, tagad augšā, tagad nogriezu, te man 2 mm pietrūka. Tas linolējs grīdis, redzēju, grīdis linolējs. Viņš ir apkurēt, apredzēts karstam izturu un dabīgais iekšā. Nu, pilīmēši, kad dubultīgais skočs, nu, plēsīšu pilīmēši. Un tad stumš iekšā, lai sanākt līmenis. Nu, tā, tas ir tāds kontaktiņš, kur tāds pieliklējā, vien iekšā, bet tas, man tāds atzīm, ka es tu kontaktu. Izņemšu arā un pilišu pat tiešu bez tās rozetes un pārējā būs vēl drošāk. Nu, labi, to pēc varēja izdīt arī. To varēja pēc izdīt arī. Jo man tā, tas tā, tas tāds, un te kā liela jauda nav, būs tikai vecskaps, šitas un tas, tas 800 vatu, šitas 200 vatu un tas 400 vatu. Nu, te pusotru kilovatu uz to, vispār uz to kontaktu būs. Un šitā plīca uz atsevišķi, tie 3,2 kilovati, tur nāks pagrinātājs uz tejiem, tad būs ok. Bet vienā sakot, šitādi fiška dabūja, te man mušiņas bija saskrūvēts, izrādās te, man neiet iekšā, nu mēr paņem, man puļķis ir uz zāģē mēr, un redziet, te tāds mērs, te ir, nu, īstenībā te ir kaut kādi, nu, tur, 3 mm, tāds staigaš, te vispār ir arī kaut kāda 3 mm, un tur 3 mm. Ļoti maz, īstenībā, ļoti maz, es domāju, ir, un tās skrūvītes pārskrūvētās, katrā pusē 5 skrūvītes, domāju, un šis būs vienkārši arī linolējs, ka derēs kā vibrācijas noņemšanai arī derēs, nu, jo viņš taču strādās ar kompresoru, viņš redz kompresoru, viņš svīna, ledskaps svīna. Švīna vecskaps. Un es domāju, es tā domāju, ka tagad uztaisīšu pauzi. Un es domāju, ka visu salīmēšanu salakšu. Un tā, es vēl to šitās plēvītes nēsu. Viņš tāds zaļš, tā plēvīte virsola noklāst. Un šitas te, tu tādu uzpareikti, tā kā es lieku, tas ir tā iepakojums. Traukmašīna, plauktiņi, putoplasts un reģips. Un tā, lai augstums vienās iekšu, lai es piestam klāt, viss un iestam iekšā. Nu tā, tas tā uztaisīt. Vienam pašam tas smags, knap viņu pacelt. Nu, nē, nu pacelt, ne, viņš nezinu, viņš svēr 40 kg, nu 30 kg. Smags, īstenībā. Es tāds, nē, nu tik daudz pats nebija. Nu, nekā 30 kg. Ne, tik daudz arī nebūs. 25 varbūt tās. Ne, kaut kādu apmēram tā. Nu, vieglas viņš nav. Šis ir vieglāks. Šis ir plīca vieglāk. To vien pats paņemt. Vieglas. Tas ir super vieglas. Bet šitas ir diezgan smags. Vat tā. Vismā ir. Bet tās lampiņas, ko es ieliktu, pieliktu plauktiņu, vajag pat normāli iztās.